za prezidentom. Mēs tikko uzniedzām ministru kabinetam, jā. Ja ko jau apzīmogoja, zīmodziņu var nofilmēt, jā, apakšā zilo. Un tagad mēs iesniegsim prezidentam. Šeit var uzfilmēt. Un te ir mūsu Viļas Strēlnieki. Tur ir mūsu bibliotēka. Te ir okupācijas muzejs. Un tagad mēs iesim pie prezidenta. Iesniem deklarāciju. Latviešu pietīkumu. Tos filmējis, jā. Bet nu šajā bija. Melgaunam. Jā, mamma, es māku. Labdien. Labdien. Tu lai tu vēl filmēt, ja? Nu, nevajadzētu, jā.